Kamēr Daugavpils inovāciju centrā turpinās ēkas siltināšanas darbi, iestādes speciālisti sadarbībā ar Daugavpils universitāti īsteno plašu neformālās tālāk izglītības programmu STEM jomas un uzņēmējdarbības speciālistiem. Projekta inovācijas centra izveidošana Daugavpilī ietvaros sākot ar martu notika tiešsaistes apmācības Zoom platformā. Tajās piedalījās gandrīz 20 skolotāji, kuri pasniedz tādus priekšmetus kā dabas zinības, ķīmija, fizika, ekonomika un citus, kā arī karjeras konsultanti un izglītības metodiķi. Pašlaik aktīvi norisinās darbs pie pedagogu tālāk izglītības apmācību programmas īstenošanas, ko realizē Daugavpils universitāte. Projekta eksperti sadarbībā ar Trondheimas zinātnes centru un Daugavpils universitāti strādā pie izglītojošo un apmācības programmu izstrādes, kuras tiks īstenotas Daugavpils inovāciju centrā. Mērķis ir veicināt zināšanu attīstību un izglītojamo karjeras izvēli STEM jomās, kas sevi ietver zinātni, tehnoloģijas, inženierzinātni un matemātiku. Kā arī uzņēmējdarbības jomā, izstrādājot un īstenojot izglītojošas programmas, interaktīvas tematiskās nodarbības, kopradas telpas un citus interaktīvus pasākumus gan pedagogiem, gan skolēniem. Pirmās apmācības ietvēra 8 nodarbības, kas ir 60 akadēmiskās stundas, kuru laikā tika skarti visdažādākie eksakto zinātņu virzieni, kompetencijas balstītā pieeja izglītībā, kā arī Norvēģijas partneru pieredze, kā izmantot inovāciju centrus, lai bērniem attīstītu daudzveidīgas prasības. Tas viss nākotnē ļaus būtiski uzlabot daudzu skolu izglītības metodiku un radīs priekšnoteikumus padziļinātām praktiskām nodarbībām Daugavpils inovāciju centrā. Daugavpils universitāte sadarbībā ar starptautisko partneri Trondheimas zinātnes centru arī ir aktīvi dalībnieki šajā projektā. Un projekta mērķis ir tieši inovatīvu zināšanu radīšana STEM jomā. Un projekta ietvaros notiks ļoti daudzas interesantas darba grupas un semināri gan studējošiem, gan arī skolu audzēkņiem jau renovētajā inovāciju centrā, kā arī Daugavpils universitātes atbildība ir apmācības programmu veidošana un īstenošana Daugavpils pilsētas un rajona dabzinātnes skolotājiem, kuri strādā STEM jomā. Un mērķis ir veicināt inovatīvas zināšanas, kā arī inovatīvu prasmju attīstīšana. Šobrīd noslēdzas pirmais no 4 apmācības posmiem, kurā piedalījās izglītības speciālisti ne tikai no Daugavpils, bet arī no citām pilsētām. Papildus šādām apmācībām tiek gatavotas arī citas aktivitātes. Visa neformālās tālāk izglītības programma ir jāīsteno no līdz 2023. Gadam. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.